Par notikumiem 1991. gada janvārī, kad snaiperu lodes krāsoja balto sniegu sarkanā krāsā, bet tauta joprojām bezbailīgi turējās vienotībā, nu vēsta vien barikāžu dalībnieku atmiņu stāsti. Tie akordeona skaņu pavadībā pie simbolisku ugunskura un barikāžu zupas izskanēja arī Madonas baltajā ūdensrozē. Tā vienotība tā jau bija ārkārtīgi liela, nešķiroja ne latvieši, ne krievi bija. Tie, kas bija tur redzēja, kā pie ministru padomes stāvēja liela baļķvedēja mašīna, un lielā priekšā bija drēbes, tāda liels palaks, un bija uzrakstīts krievu valodā ruskie staņķerjādams, dziesrišājaca i vaša suģbā. Cilvēku bija jūra, iespaļš ļoti tāds nu, uzkrītošs. Domā, ka visa Latvija bija tas salasījusies Rīgā. Ļoti bija aizkustinoši, ka nāca tantiņas tur pie mums un nesa vai cimdus, zēķes vai cigaretes un tā tālāk. Un tā bija tāda laba tāda līdzjūtība, ka cilvēki neņēma, neķēra. Teica, man jau cigaretes ir, man pašreiz nevajaga. Es, kur iegāju kādais iestādes, kur durvis bija vaļā, pilna grīda bija ar cilvēkiem, viņi atpūtās tur. Nu, diezgan grūti gāja. Nu, bija tas laiks, kad tas velns, tas sātans, kuram bija jānoiet ellē, bāzi savu galvu vārā un atkal gribēja šeit valdīt. Bet, lai viņš savu galvu nebāzt ārā, bija jāceļās tautai. To laik Artūrs spēlējis lauku kapelā Madonas vecpuiši un izdzirdot aicinājumu mūziķiem doties uz Rīgu palīdzēt uzturēt barikāžu dalībnieku garu, atminas nu jau aizsaulē esošā mūziķa Māra Jansona toreiz teiktos vārdus. Paies gadi, un vai no mūsu valsts būs neatkarīga, cerēsim, ka viņa būs neatkarīga. Varbūt, ka mēs būsim cim kāda jūga, bet kaut kad pienāks pie mums mazdēliņš un prasīs vēstētiņi, kur tu biji tajā brīdī, kad visi bija uz barikādiem un sargāja mūsu valsts neatkarību? Un ko tad mēs atbildēsim viņam? Un tad mums vairāk nevienam nebija jautājumi. Mēs zvanījām uz Rīgu un pieteicamies un braucam ar visu kapelu un spēlējām. Jo koši viņš izjutis toreizējo tautas vienotības garu? Ikdienā mēs to nejūtam, bet izšķirīgos brīžos, ka tauta, un ne tikai latvieši vien, tur bija dažādi tautības cilvēki, ka tauta var vienoties kopīgā darbā. Bet ja nedod Dievs tāda diena pienāktu, mēs šobrīd esam arī tikpat vienoti un gatavi? Jā, nu, tagad jau sabiedrībā virmo dažādi uzskati. Arī, kam tāda valsts ir vajadzīga, jā, ka nevar nodrošināt labklājību cilvēkiem, bet es domāju, tās ir tikai putiņas visai tai labai dzirai. Tā labā dzira ir tā, ka pareizie cilvēki aizstāvēs savu dzimteni arī tagad. Savās izjūtās toreiz dalās arī Elitas Milgrāvis mamma Valentīna Zepa. Man trīs meitas un izrādās, ka nu, viena vidusskolā mācījās skolotājs Dulpiņš organizē un viņa atnāk mājās un saka, mamma, es braucu uz barikādē. Nu, protams, kā jau mamma, nē, nekur nelaidīšu. Man iedod siltās zeķes, es domāju, noslēpšu tās zeķes, lai viņa nebrauc, man taču jāizsargā. Bet kas viņa aizbrauca? Bet es nemaz to nezināju, toreiz man meita Ilita strādā radio un izdzirdu viņas balsi par radio. Es domāju, viņa taču vēl bīstamākā vietā ir kā šī, kas brauc. Un tad viņas bija pie manis un es notupinu viņus ceļos, saku, lūdzam Dievu, tā mamma izdzīvo. Tieši tādēļ, lai neaizmirstu un atcerētos tautai tik nozīmīgos un reizē tik baisos notikumus, arī radusies doma par atceres brīdi baltajā ūdensrozē. To vienotību. To garīgo spēku. Tas ir kaut kas tāds, kas varbūt kaut kur šodien mēs mazliet viņu tā kā nesajūtam tik lielā mērā. Un tādēļ arī man kaut kā likās ļoti svarīgi, ka mēs tomēr atceramies to un kaut vai kripatiņu atkal savā sirdī kaut ko no tā paņemam, kāda mēs bijām tajā savā vienotībā, un tajā garīgajā spēkā toreiz. Kaut lai Rudīte arī viņas sirdī mājo kāds stāsts, kas saistīts ar sarkanbaltsarkanu dzīves kamolu. Es tajā laikā biju mājās ar saviem diviem mazajiem bērniem un adīju šo džemperi savai meitai Rasai. Un taisni, tad, kad es adīju šo vidējo austras koku, tajā brīdī tieši notika šī apšaude.
Un man tas likās kaut kas īpašs, ka tas ir tā sanācis, jo arī es personīgi Andris Lapiņu pazinu. Mēs kopā braucām folkloras ekspedīcijās. Un tas man kaut kā likās tieši šis austras koks. Un tas, kad Andris kļūst par šīs vienotības, par šīs mūsu Latvijas atzimšanas upuri kaut kādā ziņā, bet viņš tas ir gaismas upuris. Un tas man liekas īpaši, un tādēļ šis džemperis man vienmēr saistās ar barikāžu laiku, ar atmiņām par to un ar tādu lielu dziļu mīlestību arī par Latviju. Kā uzsver Udīte, lai uzturētu šo piemiņas garu, turpmāk ik gadu Baltajā ūdensrozē tiks iedegta simboliskā barikāžu piemiņas uguns.